Viena no nodaļām, kas aizvien nezina savu tālāko likteni, ir Carnikavas pasta nodaļa. Tieši tai garām vakar devās Latvijas pasta priekšnieki un darbinieki, lai apspriestu šo jautājumu Ādažu novada domes sēdē. Taču skaidru atbildi par to, vai viņi ir gatavi pārskatīt lēmumu par šīs nodaļas slēgšanu, vēl nesniedza. Tas bija viss. Šodien pie pasta nodaļas sastopam arī vietējos aktīvistus, kas ir pret pasta nodaļas slēgšanu. Man nepatīk, kādā veidā tiek pieņemt lēmumi par šādu pasta likvidēšanu. Un ne tikai pasta, ir arī par privātu skolām. Par skolām Latvijā, un mēs visi zinām tās problēmas. Un, kad šie lēmumi tiek, nepatīk tas, ka šie lēmumi tiek pieņemti, pamatojoties uz plikiem skaitļiem, uz bilancēm. Un pa jokam var teikt tā, ja tas tiek darīts tā, tad gadījumā attiecīgos ierēņus var nomainīt ar datoriem. Pasts, skola, robeža apsardzība, medicīna un gan jau vēl vairākas nozares nav privāts bizness. Mums sabiedrība, tas ir vajadzīgs. Un sabiedrība esam gan mazgadīgi pirmskolas vecuma bērni, gan seniors, gan visi, mēs visi esam sabiedrības daļa. Latvijas pasts sola samērā nelielu daļu nodaļu slēgs pavisam. Vairumu reorganizēs tādā veidā, ka pakalpojumu varēs pieteikt pa telefonu un saņemt savā dzīvesvietā. Viņiem tas ir svarīgi kaut vai socializēšanās, iziešana no mājas, satikšanās vienam ar otru. Mums ir divas pasta nodaļas, un par vienu ir absolūta piekritība, ka viņi strādā ļoti labi, ir pelnoši, pašpietiekami. Nu tad kā jau ģimenē, tad mēs varētu uzturēt arī otru pakalpojumu. Mēs dzirdējām par to, ka iegādāsies daudz elektromobīļus un piegādās pakalpojumus uz mājām. Protams, tas atsauksies uz izmaksām. Protams, mēs nesaņēmām atbildes, kad tie automobīļi būs. Sliktu komunikāciju uzņēmumam pārmet satiksmes ministrija, kas ir valsts kapitāla daļu turētāja pārstāve kapitāla sabiedrībām. Mēs, protams, saprotam, ka reforma ir nepieciešama, bet reforma ir jābūt pakāpeniskai, pārdomātai, komunicētai. Mēs saņemam ikdienā ļoti daudz šobrīd neapmierinātu arī iedzīvotāju vēstules par situāciju ar komunikāciju, par situāciju kopumā, ka ir neizpratne. Nevar būt situācija tāda, ka vienā dienā tev vienkārši atsūt lapiņu, pasaka, ka no nākamā mēneša pasta nodaļa būs slēgta. Šis paziņojums vietnē X Latvijas pastam bijis pārsteigums. Mēs laikam arī vairāk saistot tādu politisku atbildību. Žēl, ka ministra biroja pārstāvis izvēlējies tieši šādu komunikācijas veidu, kā paust savu viedokli par Latvijas pasta restruktūrizācijas plāna realizāciju, kā jau minēju. Mēs esam vienmēr bijuši un esam atvērti komunikācijā gan ar ministriju, gan ar ministru biroju par šiem jautājumiem. Reformas esot process, kas iesākts pirms vairākiem gadiem, un argumenti pret ar simbolisku nozīmi, skaidro pasta padomē. Vienlaikus padome sola pārskatīt plāna izpildes dinamiku jeb termiņu, cik ilgā laika posmā paredzēts slēgt vai reorganizēt tik daudzas nodaļas. Vita Anstrade, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.